VEF džeza klubs turpina koncertu ciklu iepazīstinot klausītājus ar Latvijas un ārvalstu mūziķu apvienībām. Šoreiz Kultūras pils Ziemeļblāzma parkā muzicē Marka Viļenska kvartets un Laura Amantova vadītais projekts. Tā ir Latvijas un Lietuvas mūziķu apvienība, kas publikā jau pazīstama ar nosaukumu Trombomānija. Mēs visi pieraduši, ka tur spēlē divi saksofoni kopā uz skatuves vai dažādi, tur teiksim, saksofons trompete vai saksofons trombons, bet tieši, kad, nu, divi tromboni, tas ir tomēr unikāli, un tas ir kaut kas, nu, īpašs pašam kā trombonistam noteikti. Otrs šajā trombona duetā ir lietuviešu mūziķis Skirmans Sasnausks. Savukārt vokāla partijas izpilda lietuviešu džeza dziedātāja Vita Rusaitīte, kas atklāja, ka Lietuvā džeza mūzikai netrūkst klausītāji. Open for all jazz music. Mēs esam atvērti jebkādai džeza mūzikai, etno džezam, free džezam vai fusion. Tāpat ir projekti, kur šie stili skan savienojumā. Vispār ikviena mūzika ir pateicīga, lai satiktos ar džezu. To pierāda arī Trombomānijas jaunākā programma. Tajā skan lietuviešu un latviešu tautas dziesmu aranžējumi. Ja kādam skan ausīs kaut kāda džeza standarta tēmas, vai kur amerikāņu mūzika, vai arī Eiropas, tad tomēr viņas tik daudz skanējušas ausīs, ka ir grūti no tās standarta harmonijas varbūt atiet nostā, teikt. Bet tautas dziesma viņa ir tik tīra pati pa sevi, ka ļoti, ļoti lielas iespējas un negribas arī sabojāt to džeza standartus kaut kādu savu piegājumu. Tad tautas dziesma ceru, ka mēs neesam sabojuši, bet tieši padarījuši interesantāk. Turklāt paši mūziķi atzīst, ka džeza skanējums tā klasiskajā izpratnē ar laiku sev izsmeļ. Arī publika vienmēr ar interesi gaida jaunatklājums, kas džezā un improvizācijas mākslā ir atrodama vienmēr. Mūziķi starp stiliem meklē dažādus variantus, lai neatkārtotos, un pašiem būtu interesanti. Šī tautas mūzika visu laiku aicina iedziļināties saknēs. Tajā var atrast gan meditatīvo, gan harizmu. Ar to ir skaisti strādāt, bet tam ir jābūt uzmanīgam darbam, lai nesabojātu tautas melodiju. Tā izskan viens no retajiem Trombomānijas koncertiem. Šobrīd grupai ir plānotas vēl divas uzstāšanās – Latvijā un Lietuvā šī gada rudenī. Jānis Lādzis, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.